Re! Viss ēters ir te! Ukrainas austrumos vairākās vietās notikušas artilērijas apšaudes. Ukrainas armija vaino Krievijas atbalstītos separātistus provokāciju rīkošanā. Tikmēr separātisti apsūdz Ukrainu uzbrukuma sākšanā. No Ukrainas ziņo Gints Amoliņš. Jā, pēc iepriekšējo dienu paaugstinātās, palielinātās spriedzes vakar tā nosacīti bija pierimusi kaut tik ziņots par kiberuzbrukumiem Ukrainas valdības iestādēm un bankā. Un, bet šodien atkal ir sāsinājusies pēdējās dienas laikā tieši militārā spriedze Ukrainas austrumos pie kontaktlīnijas. Ukrainas bruņoties spēki, Ukrainas bruņoto spēku štābs, kas ir atbildīgs par operācijām pie kontaktlīnijas, paziņojis, ka vairāk nekā 30 reizes Maskavas atbalstītie kaujinieki pēdējās dienas laikā pārkāpuši pamieru, notikušas apšaudes pie Luhanskas, tika uzbojāta infrastruktūra, cietis arī kāds bērndārs, un tāpat Ukrainas pusē ziņo, ka vismaz divi karavīri tikuši ievainoti. Dietēji vēlī MČSnieki šudī. Glābēji pavadīja bērnu sārpus ēkas pa šejieni. Tas bija, kad apšaude jau bija notikusi. Bērnu bija ap 12. Iedomājieties to situāciju, ka bērni augšā ēd brīdī, kad ietriecas raķete. Viss bērnu dārs nodarbēja. Glābēji viņus kopā ar pedagogiem aizveda uz bunkuru. Kopš šī rīta notiek apšaude. Trokšņi nāca no Petrovskas virziena. Ap 12.30 viņi sāka šaut arī šeit. Viņi izmantoja kaut ko ļoti smagu, tam bija čaukstoša skaņa. Nezinu, kas tas bija, varbūt jauni ieroči. Maskavas atbalstītie kaujinieki apsūdz Ukrainas pusi par apšaudēm. Tikmēr Kieva uzsver, ka tā tikai atbild uz apšaudēm, ja tās tiek vērstas pret tās karavīriem, tikai gadījumā, ja viņi ir apdraudēti, tādā veidā, lai noteikti izvairītos arī no kādām provokācijām, jo Ukraina ir bijusi ļoti piesardzīga pēdējā laikā, ir īpaši, lai izvairītos no kādām apšaudēm un sadursmēm, jo ir bāžas, kā norāda Ukraina, ka Krievija varētu meklēt kādus iegānstus, lai kaut kā uzkurinātu bruņoto konfliktu. Līdz ar to situācija ir atkal sāsinājusies.